ir ļoti vēlamas zināšanas kādā no nozarēm. Jo pēc tam saimas deputāts, darbojoties saimā, izvēlās komisiju. Komisijas parasti ir nozara komisijas. Ir izglītības komisija, ir juridiskā komisija, ir tautsainiecības komisija. Varbūt labs cilvēks, arī cilvēks bez izglītības. Un tomēr ir ļoti labi, ja deputātam ir augstākā izglītība, līdz ar to padziļināt zināšanas kādā nozarē. Nav slikti, un, protams, kā plus ir minam arī kaut minimāli zināšanas par valsts pārvaldi, par valsts konstitūciju, zināšanas par to, kā vispār funkcionē valsts. Vai ir svarīgas arī personiskās īpašības cilvēka? Svarīgākā īpašība būtu vēl mācīties un attīstīties arī tālāk. Bez reputācijas, manuprāt, nemaz nav iespējams ieņemt vietu saimā, jo, protams, ir moderni šodien Latvijā. Tas tiek, ka valdībā strādā vienīgi muļķi, ka parlamentā strādā vienīgi muļķi. Tikai vajadzētu atcerēties, ka šie cilvēki, lai šeit nokļūtu, ir saņēmuši tautas mandātu, tātad cilvēki par viņiem ir balsojuši. Un, ja cilvēkiem ir ļoti slikta reputācija, nu taču vēlētāji nekad par šo cilvēku nebalsos.